Teātra festivāls. Un, vai ne? Teātra festivāls pasaules galu gaidot, piemēram, ar nosaukumu Svece. Vai ne? Viņiem tur diskusiju festivāls Lampa, a mums pasaules gala festivāls Svece. Es domāju, atbilstoši mūsu pārdomām aizvadītajās dienās. Tāpēc, miņie draugi, tiešām ar aplausiem sveicam paši sevi pasaules gala festivālā Svece. Un, kā jūs to labi zināt, mūsu teātra izrāžu iedvesmām ir doti vairāki dzejoļi. Un pirmā uzstāsies apokaliptiskā radošā apvienība Smilgas. Jūs jau dzirdat. Un viņi ir iedvesmojušies no igauņu dzejnieka dzejoļa Es stāvu vannas istabas spoguļu priekšā. Un man pat ir bail iedomāties, ko dara igauņu vannas istabas spoguļu priekšā, bet Smilgu interpretācijā šis dzejolis. Lūdzu! Stāvu vannas istabas spoguļa priekšā un zobu saka rokā. Izietu laukā pa durvīm un pateiktu, ko domāju, ka es to vienmēr daru. To, ko domāju, pēc mēneša, pēc 5 mēnešiem, tu pārmetīsi man, kā es to uzdrošinājos, to, ko tu darīšu, bet vēl neesmu izdarījis. Stāvu vannas istabas spoguļa priekšā, gaisma ir dzeltena, krāna pilēšana nav dzirdama, gaicā saldena šampūna smarža, viens pavasarīgs mirklis. Kad no melnajām biksēm ārā izlien balts spalvains stilps, tad es, protams, skatos uz to. Skatos uz vēdriņu zem žaketes. Neko lielāks nav izaudzis. Skatos uz rokām. No visiem, kas sēž uz skatos, viņam ir pašas smalkākās. Acīs gan nedrīkstētu ilgi skatīties, taču ir jau par vēlu.
uzmanīgi. Nākamā radošā apvienība Zalkši mums rādīs, un interesanti, kurā vietā, izskatās, ka uz basketbola laukuma pusi jāskatās tagad, pagriežamies, neejam līdzi visi, paliekam vietās. Un jūs zinat, latviešu cilvēks ir tāds diezgan depresīvs cilvēks, vai ne? Un tāpēc nav brīnums, ka radošā apvienība Zalkši izvēlējās Arvja Vigula dzejoli Es zaudēšu. Bet kas ir vēl interesantāk, arī Līdaks izvēlējās to pašu dzejoli. Nu tāds depresīvs noskaņojums tam latviešu cilvēkam. Tāpēc šajā gadījumā mēs redzēsim šī dzejoļa pirmo versiju dzejolis Es zaudēšu Zalkšu iestudējumā. Kad citi bērni rāpās kokos, es paliku mājās, jo slimoju. Kad viņi kārtoja eksāmenus, es dzēru, jo zināju, es zaudēšu. Un kurš sporta stundās vienmēr stāvēja vārtos, sporta apavos smagos kā gludekļi, jo bija skaidrs, es zaudēšu. Kā zēns uz divriteņa, kas brīdi turējās līdzās vilcienam, atpalika un pazuda skatam, es zaudēju. Es to jau sapratu ātri. Es esmu viens, un viņi ir viņi, un daudzi. Man nav izredžu, es zaudēšu. Tai piekalnītē ir Līdakas, un arī viņas zaudēs. Kur ir mani sēk? Kas? Eksāmens? Tu ko? Es zaudēšu! Eksāmens divi dabūšu! Nē! Lieciet mani visi mīļā! Ai, nu ko jūs mani te grūst ar to mākst, tad es negribu celties. Nu, priekš kā man jāceļās. Kas jūs tādi? Apokalipsis! Es gribu uzdomēt!
Paldies, paldies līdekām par tomēr tādu mazliet optimistisku noslēgumu visā šajā. Lai gan pat arī pati... Sist, ne tikai glāstīt un tālāk lūgt, nu, tas notiek, nu, es pazaudēju asins lāsi, ots muļķis savu dzīvi. Kur ir mana līmašīna? Kur ir mana līmašīna? Ot? Kur ir mana līmašīna? Ot? Kur tā? Ot? Paldies, paldies Alniem par Ērika Adamsona dzejoļa. Apokaliptisks stāstījums 96. lapā tikā mašīna rakstā. Gribu iepriecināt jūs līdz laiku beigām. Ja jūs ņemsiet aktīvu līdzdalību, saīsināsim apmēram līdz 4 stundām, ja dziedāsim kopā dziesmu Daugavas abas malas, tiksim galā pusstundā. Scenārijs paredz. Kārlis Vērdiņš. 1991. Gads, Centrāla komitejas balkona verandā stāv Alfrēds Rubiks un ēd Krievzemes gurķi. Viņu stiprina sarkanie tanki. Rīmi!
bet tai pašā laikā Daiņa, Ivara un Sandras aicināti pulcējās tautfrontieši un izmēģina dziesmu, lūdzu visai publikai, sākam. Daugavs abas valdas, mūža mēsā tās, ikur zeme, i Latgale, i Vidzeme mūsu. Lūk, viņš dodas prom! Neaizturēsim viņu, lai pelt! Gan jau vēl atgriezīsies atpakaļ. Paldies, griezes, paldies!